Sveiki visiem, ar jums esmu Alise. Vienmēr sakot, ļoti ātri, jums gribētu pastāstīt par manu ļoti spontānu ideju. Tātad es jums visiem gribētu palūgt, ja jums ir kas jautājums man, tad es izdomāju, ka es varētu uztaisīt Snapchat Q&A, tāpēc, ka manuprāt, tas būtu daudz interesantāk nekā parastais Q&A, un arī man būtu interesanti redzēt jūs. Es ļoti gribētu, lai jūs man uzdod jautājumus manam Snapchat Q&A. Tas nozīmē, ka vienkārši jums ir mana Snapchatā, ja es sūtu bildi vai video, vai kā jūs to vēlaties pasniegt, vienkārši jautājums, uz kādu jūs vēlaties noskatīt atbildi, un es uz viņu atbildēšu klātbūtnē, jūs visi redzēsiet. Un jā, manuprāt, tas būtu ļoti forši, tāpēc, jā, mans Snapchat username ir kaut kur tā, es zinu, ka tas ir alisons2262. Lūdzu, sakiet, ja kāds zina, kā var nomainīt Snapchat username, tad sakiet man to, jo ignorēsim to. Un es gaidīšu no jums jautājumus, bet sūtiet, cik ātri varat, jo es nezinu, ka es taisīšu video iespējams pat rītdien. Tāpēc, jā, es gaidīšu jautājumus, un katrā gadījumā, ja viss nelikšu video, zināsiet, ka viss es noskatīšos, jo, nu, atstāt Snapchat, es neatstāšu tā vienkārši, neatvērtu. Tā kā, jā, tad lūdzu jautāt man jautājums Snapchatā un atā!